Turpinās jaunās vienotības organizētās partiju sarunas, uz kurām aicinātas arī pārējās divas koalīcijas partijas un opozīcijā esošā Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie. Taču realitātē piedalās vien trīs politiskie spēki. Šodien pārunāti izglītības jautājumi, daudz laika veltot skolu tīkla sakārtošanai. Kā saskan partiju viedokļi šajā jautājumā un cik tālu pavirzīšās sarunas par iespējams jaunas valdības veidošanu? Par to Vita Anstrate. Šā brīža piedāvājums paredz, ka 7. līdz 12. klašu posmā valsts lemtu par skolu atrašanās vietu, bet asu pretteikušas pašvaldības. Progresīvie potenciāli šo atbalstītu. Tas ir līdzeklis, kā panākt nevienlīdzības mazināšanu. Tad mums vēl ir jāskatās un jāpēta dati, tai skaitā 9. Klases centralizēta eksāmena rezultāti, kas arī parāda mums zinām bildi par nevienlīdzību. Tev šo prizmu skatoties būtu gatavi atbalstīt. Arī, teiksim, valsts lielāku lomu nosakot, kur ir tās vietas potenciāli. Nekonkrētāk izsakās Zaļo un Zemnieku savienība. Jūs būtu gatavi kārtīgi lēmumus pieņemt uz skolu tīkla sakārtošanā, kaut vai pašvaldības, piemēram, ietrūkst? Skolu tīkla sakārtošanā, es teiktu, tas ir cieša sadarbība ar pašvaldībām. Ja, piemēram, bērnam būtu jābrauc 50 km, tas nebūtu pieņemams. Ja. Savukārt, ja mēs kvalitātes mērķi sasniegšanā, tad divas skolas atrodas viena otra, piemēram, 7 km. Nu, loģiski, ka tad mums ir jāstrādā bērnu labā un ir jābūt vienai mācību iestādē. Premjera vietā saruna iznākumu šodien komentēja par nozari atbildīgā ministre. Vaicāta vai kā atšķiras viedokļi šajā jautājumā ar esošajiem koalīcijas partneriem un partijām, ar kurām šodien sēsts pie viena galda, Čakša teica. Es patiesībā runāju ne ar vieniem, ne ar otriem partneriem, neredzu nepārvaramus šķēršļus. Tas jautājums ir, kā mēs vienojamies par detaļām. Tas, par ko, man liekas, bija ļoti skaidra sapratne, ka valsts loma ir iezīmēt, kā tas tīkls veidojās, kur būs šīs vietas, lai mēs varam iedot vienādu kvalitatīvu piedāvājumu visiem bērniem. Savukārt uz visu sarunu potenciālo iznākumu, no kā būs atkarīgs vai iespējams taps jauna valdība, ZZS raugās visai pozitīvi. Tikmēr progresīvie norāda, ka priekšā vēl svarīgas diskusijas, piemēram, par veselību. Mēs uz šīm sarunām nākām un strādājam ar mērķi ar to, ka tiešām mēs esam gatavi iet koalīcijā, kur ir, vai nu tā ir pēc iespējas plašāk, jā, protams, labāk un strādāt, lai sasniegt to, kas ir mūsu programmā. Šobrīd es redzu, ka nav nepārvaram domstarpība. Attiecībā uz jebko, kas saistās ar jebkādu veidu potenciālo sadarbību citā līmenī, tur pagaidām grūti komentēt tikai tā iemesla dēļ, ka tas jautājums gan par veselības aprūpi, gan par fiskālo politiku līdz galam nav izrunāts. Progresīvi arī teica, ka šajās sarunās pārunātais un potenciālie sadarbības modeļi vēl jāpārunā ar saviem partijas biedriem. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.